Re! Viss ēters ir te! Es esmu no tiem cilvēkiem, kas diezgan daudz raksta. Es to visbiežāk nevienam nerādu. Bet tas ir tāds process, kurā es kārtoju domas, kurā es izrakstu no sevis, un tad var nolikt maliņā. Tā doma ir izdomāta. Grāmata sākums mūs atrod pats tapus pandēmijas laika garajos vakaros, balstoties uz Kārļa Kazāku pēdējo 9 vasaru atmiņām par ceļojumiem uz velosipēdu ar ģitāru. Grāmatas vāka dizainu veidojusi Kārļa dzīvesbiedra Kristīna Kazāka, savukārt ceļojuma atmiņas ilustrācijās attēlojas pats autors. Tad, kad mēs sākām braukt, man nebija ne ideja, ne mazākās jausmas, kur tas viss aizvedīs. Mēs vienkārši bija tāds dūls mēģinājums, pamēģinām, pabraukt, tad jau redzēsim. Un tā grāmata nav tikai ceļojums, tā tomēr ir izrādījusies arī man pašam sevis sakārtošana, ne tikai tādā tehniskā atmiņu ziņā, bet arī kaut kādas domas par to, kas tad tas ir, ko esmu piedzīvojis, kas tad tas ir, ko es esmu saticis. Es pats esmu vainījies, es pats esmu gribējis sākt saprast, kas es tāds esmu, kas ir mani vecāki. Un tas aizved, protams, pie tiem visiem lielajiem jautājumiem. Sarunas gaitā nonākam pie atziņas, ka arī šodienas situācijā rodas lieli un nemazāk svarīgi jautājumi. Mums katram ir sava ideja par to, kā vajadzētu būt. Bet mēs taču esam kopā sabiedrība. Mums šādā veidā mēs vairs nesarunājamies. Mēs kliedzam un nedzirdam. Man goda vārds sāp tas, ko es redzu. Facebook komentāros, kur cilvēki, kurus es cienu, vismaz līdz šim cienīju, gāžu viens otram virsū samazgas tikai tāpēc, ka otrs domā citādāk. Tas, ka mums visiem sociālajos tīklos ir jārieģē ar jā vai nē, un līdz ar to ļoti maz ir viedokļu, kas neprasītu šo jā vai nē, bet kas būtu saruna. Tā mūsu dalība visā pēkšņi ir apstājusies pie īkšķīts uz augšu vai uz leju. Man ar to nepietiek. Kārļa Kazāka atmiņās par velosipēdu ceļojumiem ar ģitāru un šī brīža sajūtās ieklausījās Līga Gaigala un Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.